Re, viss ēters ir te! Septembris ir mums nesis labas ziņas un apliecinājis, ka Latvija un latvieši var, jo divi Latvijas sporta funkcionāri ievēlēti startautiskajās sporta organizācijās. Einārs Fogels ir ievēlēts startautiskās Omskās komitejas komisijā, kas lems par ziemas Omsko spēļu norisi, pirmoreiz arī vēsturē šis gadījums. Un Viesturs Kozjols ievēlēts startautiskās ledus hokeja federācijas padomē, arī līdz šim tas ir nebijis gadījums un atzīstams sasniegums un novērtējums arī Latvijas sporta dzīvē. Viesturs Kozjols ir šajā rītā pie mums studijā. Labs rīts, Viesturi. Labrīt, Raimund. Ir jau pagājis kāds brīdis, kad ir izdevies apjaust, kas ir izdevies un kas gaida vispār tagad priekšā? Nu, gaida 5 gadi. 5 gadi termiņš ir, kas arī ir svarīgi un būtiski, ka tie ir nevis 4 gadi, bet 5 gadi, dēļ Covid tas kongress pārcēlās un tāpēc tika izdarītas izmaiņas statūtos. Tas mandāts tagad uz 5 gadiem ir. Nu, es zinu tikai tik daudz, ka iepriekšējā padome diezgan korekti daudzas jautājumas, kas varētu atstāt iespaidu uz strateģisku ietekmi uz IHF attīstību nelēma, palika malā. Cik tas ir jaunā prezidenta, jaunās padomes jautājums. Es zinu to, ka tā mapīte ar tiem dokumentiem, kas ir tajā pusē, kas mums jālēma, ir diezgan bieza. Un es zinu to, ka jābūt ir 3. novembrī ir pirmā sēde, 2. novembrī jābūt ir Cīrihē. Nu, es tikai zinu to, ka pirmā nedēļa būs visa veltīta tieši darbam. Izklausās, tas pirmais cēlens, viņš būs gan jaudīgs. Bet, ja mēs iepriekš runājam, ka latviešus tur nelaiž klāt un ka mums jācīnās gaiteņos par savu pārstāvniecību, tad varbūt raksturo, cik varbūt bija grūts ceļš, lai vispār Latviju, kā hokeja valsti, kas varbūt tomēr elite ir jau vairākas desmit gadus, bet arī pamanītu arī šajā lomā, ka arī mēs varam būt daļa no IHF padomes. Es domāju, nav jautājums, ka nelaiž. Es domāju, jautājums bija par uzrīkstēšanos un par tādu parastu vienkāršu lietu sakārtošanu. Mums vajadzēja nodibināt labas attiecības ar pārējām organizācijām, ar pārējām partneru organizācijām, ar pārējām hokeja federācijām. Mums vajadzēja pierādīt, ka Latvija var būt droši un uzticams partners sporta pasākumu rīkošanā, hokeja pasākumu rīkošanā. Mēs sarīkojām divus pasaules čempionātus Rīgā. U18 pasaules čempionātu un šogad lielo pasaules čempionātu. Mēs ņemam aktīvu līdzdalību gan kongresos, gan pusgadu kongresos. Es biju nekaunīgs un drošs uzdodot jautājumus, kas ir svarīgi visai hokeja sabiedrībai. Un to droši vien, ka novērtēja, ka es biju tas, kas cēlās kājās kongresos un prasīja, kur ir tādi dokumenti, kāpēc tas nav, tāds ierosinājums ir. Un tas viss bija tāds kopīgs darbs un arī Kalvīša kungs, teiksim, ļoti daudz palīdzēja. Mēs kopā to darot, kopā 5 gadus strādājot hokeja federācijā, es domāju, mēs pierādījām pasaules hokeja sabiedrībai, ka mēs zinām hokeju, ka mēs mīlam hokeju un ka mēs rūpējamies par hokeju. Nu, un tas novērtējums kongresā, kad visi delegāti balsoja, nu, izdevās pierādīt, ka mēs varam. Vajadzēja tikai uzrīkstēšanos, es domāju. Varbūt var šobrīd atklāt, cik varbūt klusi vai tomēr iekšējais skaļš bija mērķis kādā pārskatāmā nākotnē vismaz mēģināt? Vai brīdī, kad Raigaru Kalvīti mainījāt Latvijas hokeja federācijas vadību, mums izdevās nomainīt Kiro Lipmanu, varbūt tad iekšējais šis mērķis bija, bet, protams, tas uz āru negāja? Nu, Kalvīša kungs jau teica savā vienā intervijā, ka tas mūsu mērķis, ka mēs sākām strādāt, mums bija vairāk mērķi. Mums viens mērķis bija sarīkot pasaules čempionātu Rīgā, vēl viens mērķis bija izdarīt tā, lai Latvija ir pārstāvēta starptautiskās organizācijās. Un tagad mums ir divi pārstāvi. Ir arī Anna Verhotīnska ievēlēta disciplinārā komisijā, kas arī, manuprāt, ir atzīstams panākums. Nu, tad vēl viens mērķis ir pacīnīties par labiem rezultātiem kādā no fórumiem sporta. Tā kā, nu, tās mērķis mums bija no pirmās dienas. Varbūt, ka mēs to skaļi neteicām, bet nu, tāds mērķis jau bija. Tas jau tikai atkal tas jautājums, nu, to, ko mēs te runājam. Jau, nu, ka mērķis nevar būt palikt tā divīzijā. Nu, tas ir tā kā aiziet uz darbu. Mērķis tā kā aiziet uz darbu. Nu, aiziesim uz darbu un pasēdēsim darbā. Tas jau nav mērķis. Nu, mērķis ir tad, kad ir augsti lieli izaicinājumi priekšā. Un pa tiem izaicinājumiem jāpacīnās ir. Un jābeģina pierādīt sev un pārējiem, ka mēs to varam. Mēs to izdarījām. Līdzīgi arī par šiem mērķiem. Kas ir vismaz tavā redzējumā, kas ir varbūt lielākais iegums, ko Starptautiskā ledus hokeja federācija iegūs ar tavu dalību padomē? Kas ir tās lietas, kas, nu, tu esi droši, ka ja tev viņas arī tiks tā izdosies realizēt, ka tas veicinās Starptautiskās hokeja federācijas attīstību? Manuprāt, mēs esam tāda laba kompānija ievēlēt padomē. Tur ir gan hokejisti, gan funkcionāri, gan finansisti.
gan arī teiksim, tādi nu, teiksim, cilvēki, kuriem ir varbūt ka mazliet tādi piezemētāki. Un tad ir viens trakais Kozielis, kurš nebaidās jautājumus uzdot. Kurš ir sevi uzņems to visu garstumu. Nē. Es domāju, ka nevajag arī pārspēlēt manu personību. Es esmu viens no 14 cilvēkiem un saku, mums ir laba kompānija un mēs kopā strādāsim. Tas jau nav nekādā gadījumā viena cilvēka darbs. Un tas ir tāds teamworks. Bet arī ar savu vakar pakomunicēju ar jaunievēlēto prezidentu. Jo pirmais darbs tagad ir noformēt komiteju vadītājus, kurš kur komiteju vada, kuram padomas loceklim kāda atbildība ir. Un es domāju, ka tā mana spēja droši vien, ka ģenerēt idejas un uzdot jautājumus, un tā būs tādam nemieram, es laiku dzinulim iet priekšu, varbūt tā tiks novērtēta, pamanīta, bet tas jau tālāk ir jau prezidenta ziņā, kuram kādu komiteju viņš lūgtu vadīt, un tas būs kopīgs lēmums, kas ar ko nodarbosies, bet tas ir vēlreiz saku, tas ir komandas darbs un mēs kopā strādāsim. Tur nav nekādā gadījumā, tur nav solo. Kiros Lipmans viņam bieži vien nav pat jāmeklē pēc vārdu un arī tagad viņš izteicās, ka Lux Cardiffs jaunais IHF prezidents. Viņam būs grūti līdzināties un aizstāt RNE Fāzoli, kurš 27 gadus jau vadīja Hokeja federāciju. Noliekot malā varbūt šo citātu. Ar ko Tārdivam nāksies konkrēti savā ziņā pārņemot vadību no Fāzela? Konkurēt? Vai cīnīties ar kādām sekām vai kādām iestrādēm? Nu, es domāju, ka neko tur nav, nekādas milzīgā cīņa nekād nebūs. Es domāju, ka pasaules hokejā jau ir tāda mini politika arī ir. Nu, tur ir valstu bloki, kuri grib kaut kādas nu, nezinu, prioritātes, lielāku uzmanību, lielākus, teiksim, tur, nezinu, labākus noteikumus kaut kādus dabūt sev. Bet es domāju, ka lielākais un galvenais ir, ka mums ir jāstās uz hokeju kā uz tādu sporta veidu, kuram jācīnās ir ne tikai un kuram jākonkurē, ne to, ko es savā runā teicu. Mums jākonkurē ne tikai ar basketbolu, ar futbolu, ar nezinu, volejbolu, ar vieglatlētiku, bet mums jācīnās ir par cilvēku laiku, jo mums jādomā ir, kā dabūt jaunos cilvēkus, jaunos potenciālus sportistus, prom no, paldies Dievam, Facebooks vakar palīdzēja, ka nobrauk uz citur stundām. Kā dabūt viņus no tiem telefoniem, no datoriem prom, kā dabūt jaunos meitenes un zēnes uz sporta zāli. Es domāju, par to mums jādomā, kā dabūt vairāk cilvēkus nodarboties ar veselīgu un svarīgu sporta veidu kā hokeju. Tā kā es domāju, ka lielākais nav tik, es nebaidos, ka mums būtu jācīnās ar kaut kādām nezināmām sekām. Es domāju, ka tas visi cilvēki, kas uzstājās, tā skaitā arī Tardivs savā runā, ļoti skaidri un konkrēti pateica, ko mēs gribam darīt, kas ir tas mērķis, kas tas uzdevums ir. Tas ir jauni produkti, tas ir jauns tirgus, tā ir hokeja popularizācijas celšana. Nu, vairāk naudu jādabū, kā var dabūt vairāk naudu, tie atkal jauni produkti ir un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā viens no arī maniem ierosinājumiem būs šis pats 3-3 hokejs. Kas gan varbūt sašūpoja šo hokeju vidi, kā 3-3 hokejā, kāds iespējas? Mēs plānojam pirmo mazo tādu mini turnīru nākamdēļ Rīgā jau aizvadīt mūsu pašu videi, mūsu pašu komandām. Mēs šodien īt līdz galam to, mēs noteikumus esam uzrakstījuši pirmos jau. Tā kā nākam pirmdien, visticamāk, būs pirmais mini turnīrs, kurā mēs notestēsim, kā tas darbojas. Un mēs ar amerikāņiem esam runājuši, ko amerikāņi saka. Interesanti, ka es amerikāņiem šo izstāstīju sākumā to ideju, viņi sākumā teica, beidz. Viņi ir ļoti konservatīvi, domāju. Bet pagāja mēnesis, viņi makar atzvanīja, saka, Viestur, super ideja. Jau izdevās pārliecināt tie darbi jau tad 10 pareizajā virzienā, bet noteikti darbs Latvijā neapstājas un tas noteikti nepaliks varbūt novārtā olimpiskās spēles Pekinā, cik varbūt jau ir iesākti darbi, lai Latvijas komanda gan droši, gan arī viss nepieciešamais tiktu sagādāts. Jā, nu mēs esam jau vairākas reizes tikušies ar Latvijas olimpisko komiteju, arī kongresā mums bija tikšanās arī ar Pekinas olimpiskās komitejas pārstāvjiem tieši par praktiskiem jautājumiem, kas saistīti ar hokeja sadaļu. Un darbs norit pilnā parā. Mēs esam iesnieguši garo tos, tā saucamo longlīdes garo spēlētāju sarakstu. Nevis garo pēc auguma, bet garo pēc skaita, kuri brauks uz olimpiskām spēlēm. Mēs esam apzinājuši pirmos, teiksim, iespējas aizlidot turien. Mēs esam saplānojuši, kad mēs gribētu turien lidot tos datumus. Bet mēs tagad gaidām citas svarīgas lietas. Mēs gaidām Covid protokolu,
no Pekinas olimpisko spēļu organizatoriem, tas ir pats svarīgākais. Ir skaidrs tas, ka visiem būs jābūt vakcinētiem, savādāk to piedalīties nevarēs. Nu, tās praktiskās lietas par inventāru un par tādām lietām tur nav jārunā, tas ir skaidrs. Mēs to darām, mums ir plānots arī pārbaudes turnīri vairāk. Mēs novembrī brauksim uz Dāniju, decembrī mēs brauksim uz Šveici spēlēt pārbaudes spēles. Visticamāk, ka mēs pēdējās pārbaudes spēles aizdīsim Pekinā tieši, jau ar tām komandām, kuras jau būs tur arī. Tā kā nu, šis te plānošanas darbs notika pilnā sparā. Un, nu, tur līdz, varbūt es negribu piekāt līdz stundām, vēl tik traki nav, bet nu, mēs diezgan precīzi zinām, ko mēs darīsim novembrī, decembrī un janvāra beigās un februārī. Laiks mums arī, diemžēl, nepielūdzams. Arī tev noteikti ir gana daudz un gana plašs tas darbs. Arī, paldies, ka atvēlēji laiku un atnāci pie mums uz rīta panorāmu. Veiksmi gan arī IHF padomē, gan arī gatavojoties Pekinas olimpiskajām spēlēm. Paldies un visiem brīnišķīgu darbu.